Labdien! Ir vasara, bet rudenī pie mums atgriezīsies skolēni, un tie gribēs būt gudrāki, vēl gudrāki. Tāpēc esmu izveidojusi pamatformu mūsu Latvijā pazīstamai spēlē, ko kā prezentāciju varētu izmantot arī stundās. Parādīšu, kā tas izskatās. Jā, Genial ir daudz jauni atjauninājumi, un tātad man ir reklāmas rullīši. Sākums, gudrs vēl gudrāks, kuram varu pieslēgt arī skaņu, un man atnāk raidījuma vadītāji, redzu skolēns un varam sākt. Pirmais jautājums ir 5. klases jautājums, uz kuru mēs arī varam parādīt nākamajā slaidā pareizo atbildi. Pēc tam mēs varam uzdot, piemēram, ķīmijas jautājumu, kur ir ievietots attēls. Mums būs arī uzvarētāji, un mums būs arī beigu dziesma. Lūk, kā tad izveidot šādu pamatformu un ievietot video? Dodamies uz Genial sākumu. Šeit mēs izvēlēsimies prezentācijas. Tā kā man ir bezmaksas versija, tāda ieklikšķināšu, lai man ir tikai tā, kas ir forma bez maksas. Protams, tagad meklēt visu mums būtu grūti, bet tā kā raidījums ir no televīzijas, tad izmantosim televīzijas formu. Lūk, animācija. Pirmais slaids mums ir, mums vajadzēs vēl vienu slaidu, un mums vajadzēs vismaz pēdējo. Visu lieko es, protams, varu izmest ārā, uzreiz. Un tagad mums vajadzēs ievietot video. Šeit kreisajā pusē rīku joslā izvēlamies video. Mums pieprasa linku. Man jau ir atrasts YouTube links. Esmu ievietojusi. Video sāksim rādīt no 1. sekundes. Un to uztaisīsim automātiski. Tā. Labi. Tagad video izplatīsim pa visu lociņu. Mazliet pakropļosim. Video mums ir priekšpusē, mēs to novietosim aizmugurē. Tagad starta pociņam. Man vārds starts nepatīk. Latviski uzrakstīsim sākt. Un kad tad tam būtu jāparādās? Lai tas nebūtu reiz pašā sākumā, es to ielikšu 17. sekundē un izvēlēšos, lai tas uzpeldētu zoom variants. Tā. Nu labi. Paskatīsimies, vai mums tagad tas ir sanācis. Redzam, ka neizdodas veidot skaņu. Tās nozīmē, kaut kas te ir palicis. Neizsēs, es to tagad izsēs, un tagad vajadzētu būt skaņai. Labi, dodamies uz mūsu lapā. Pirmais mums kadrs ir izveidots. Tagad mums vajadzēs konkursiņu. Mēģināsim visu iztīrīt, mums tomēr neko no tā visa nevajadzēs. Es nodubultošu. Iespējams, ka arī šo mums nevajadzēs. Tā. Mums ir jāatrod attēls, kuru mēs vēlamies ievietot. Nemaz tik viegli nav atrast mūsu konkursam piemērot attēlu, tāpēc atļāvos to izgriezt. No viena raidījuma. Lūk, atkal palielināšu. Un tagad te jānodarbojas ar rokdarbiem, jo jautājums ir tāds, kur varbūt es negribu šeit ievietot. Mēģināsim uzlikt virsū dažādus elementus. Šeit pie resursiem ir elementi, un tā kā mums ir kaut kas līdzīgs šim,
tad mēs to arī šeit ieliksim un nomaskēsim, paliks mums. Tā, lūk. Tā kā krāsa vajadzētu pamainīt, šeit es izvēlēšos melnu. Labi, tad man vajadzēs vēlreiz šādu pašu elementu. Un arī to es attiecīgi, protams, varu samainīt krāsojumu, kaut kas tāds. Lai nebūtu jāmēģina vēlreiz, es vienkārši Ctrl+C, Ctrl+V, uztaisu vēl un sakārtoju. Un pēc tam, protams, ar teksta palīdzību es uzrakstīšu jautājumu un ievietošu šeit. Ko darīt ar šādu bumbulīti, kas pie izgriešanas? Arī to mēs varam no resursiem paņemt, uzlikt virsū, palielināt un, piemēram, aizkrāsot pēc iespējas neredzamākā krāsā. Tā kā man šķiet, ka šī zilā blūzīte ir ļoti piemērota, tad man būs šāds jautājums. Atbildes es būšu ierakstījis un savukārt šo slaidu nokopējot, es varēšu nākamajā slaidā vienkārši pareizo atbildi iekrāsot citā krāsā. Un šādi mēs varam ievietot arī citus attēlus un pēdējā slaidā ielikt atkal dziesmu no kāda raidījuma, gudrs vēl gudrāks. Lai jums veicas un lai jūsu skolēni ir gudri vēl gudrāki.